pavisam nesen es spēlēju Call of Duty Vanguard Alpha. Un man ļoti patika, jā. Aizrāv spēle tā, kas pasties pūkstenī. Johadī, jau pusnakts, jāpēc spēlē. Tā pijots param tālāk. Un man ļoti, ļoti patīk tādēļ, ka tas azarts spēlē, jā, tas ātrums. Un nevēl tas vēl nesen veidoju materiālu. Battlefield augšām ceļas. Ko Call of Duty dos pretī? Un šaubījos, ka Call of Duty piedalās atkal to pašu, viens mīs tas pats, nekas jauns, bla, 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 bla. Bet nē, Alpha, tieši šajā režīmā, ko es spēlēju, nu es sajūtu kaut kādu inovitāti, jā. Tur, proti, tajā režīmā ir jāspēlē 2-2 vai 3-3, jā, komandā. Un tur ir vairākas komandas, un katram dotas, teiksim, 20 dzīvības. Un, ja tu nomirst, nāk nošķīt dzīvību. Un beigās, ja tu vairs nav dzīves pie nule, ja tu tad nomirsti, tad vienkārši tu vairs nevar piedzimt, jā. Un tad komanda vienkārši pazūd, pup, jā. Un paliek tās komandas, kam vēl ir dzīvības, jā. Un tik ilgi, kamēr paliks tā pats pēdējā komanda. Kaut kas līdzīgs Battle Royale. Bet šeit tas ir kaut kā foršāk. Jo tas, kad spēlēšanas laikā, jā, tu nošķiet pretinieku, tu var dabūt naudu. Bet tu naudu nopirkt labāk ieroci, tu var uzlabot ieroci, tu nopirkt bruņas, tu var nopirkt dažādas spējas, jā, ka tu var kādā redzēt, kur ir pretinieki, un tā tālāk, un tā joprojām. Tad ir piedomāt, jā, ok, kur es tērēšu naudu, kāds tāds spiegšu, ko es ņemšu, ko man vajag, un jākomunicē ar visu laiku ar saviem komandas biedriem. Ja tu gribi uzvarēt, protams. Nu, tu arī var spēlēt solo un būt baigais tur, jā, Rambo, bet tas ir bišķi sarežģītāk, jā. Man arī sanāca saspēlēt ar dažiem ārzemju čaļiem. Tas DualSense, kad spēlē spēli un kāds runā mikrofonā, tev skan tā skaņa caur DualSense. Un tas ir, manuprāt, labāk nekā caur televizoru, tu dzirdi, kāds runā. Ok, let's go, let's go, let's go! Let's go, let's go! Ok, let's go. Welcome to Champion Hill! End all other teams for the win! Let's go, let's go! Un Edras stāsta, Grenade! Un tādas lietas. Un nu nav tik sarežģīti, paņem pulviņš parunāt, papapap, uzspiež mute, lai tu neesi nedzird, ar ko jau parunāt. Un tas bija forši, jā, man tas patika. Un pie forši viņam saspēlēt, jā, komunicēt, un mēs, man liekas, tikai bijām trešie no astoņiem, laikam, jā. Nu, bijām, teiksim tā, top 3. Tas liek man atcerēties vecos labos laikus, kad es spēlēju Bad Company, jā. Man arī bija savi čomi, ko mēs spēlējām, jā. Arčijs, Predator Anubis, Martonzo, Rainis, jā, jū, ja es nemaldos. Pagaidu, bija vēl viens labs spēlētājs, pagaidu, kā viņš sauc. Oh, Johadī piemirs. Nightwolves, jā. Tā kā viņiem, kā saka, shutouts, jā, viņiem. Un tad tiem mēs spēlējām, ko man bija by forši. Kaudī Vanguard Alpha man atstāja foršas sajūtas un es gribēju vēl. Kad es viss beidzās, es gribēju vēl spēlēt, es gribēju vēl. Un man patīk gan tā šaušana, jā, gan tās mehānikas, un tu var izskatīt caur sienām. Un grafika arī salīdzinoši laba ir. Gribu tās būt vairāk detalizētāk, viņš šķita nedaudz izplūdusi. Bet tās kustības un tās slīdēšana, nu tas viss piedara vodziņu. Un kad es sāku spēlēt, sākumā man bija tā, ok, mēģinu saprast spēli, un pēc tam tu jau jūties kā profesionāls, ja tu sāc labāk spēlēt, tu sāc slīdēt visiem sāniem tur, aha, viņš tur ir labāk kārts izprot, tu zini, kur kāds nāk, tu šauj. Nu, man ļoti patika Alpha, man tā ļoti labi iespaida, un es tā gaidu betu, jā, gribu arī atver to betu pamēģināt, jo tur būs cita režīma, jā, un kā tu lietas strādā, jo šis režīms atstāja ļoti labi iespaida, kaut kas inovatīvs. Bet kas man nepatika? Bija tur tāda problēma, kad tu spēlē, ir tas aim assist, jā, kad tu tēmē, un tev ir kā kompjuters, vai dators, vai konsola palīdz tēmēt pret pretinieku. Es viņu izslēdzu ārā, man nepatīk, man traucē, es viņu pieredzēju mērā brīvā tēmēšanā, pat uz konsoles, man nav problēmas, pat ar kontrolieri, ja man šalt, es jau esmu tāds, biziņu tāds, nu, baigi tāds kārtīgs, pieredzējis gamers, jā. Bija tās gadījumas, kad man bija tas aim assist, kad tas strādāja pat tad, kad pretinieks arī sienas, un tas viņu nodod viņu atrašanās vietu, es jūtu paiet, man tikko nostrādāja aim assist caur sienu, tu kāds pretinieks, tas man nepatika, pēc pieeja, ka tas tiks izlabots. Man vēl kaut kas nepatika. Bet esmu to piemirsts esmu, kas man vēl nepatika.
Bija vēl dažas lietas, kas man negāja pie sirds, jā, bet piemirst. Tāda biespins vai vairāk, jo cik mīzīgi. Bet jā, visā visumā Call of Duty Vanguard Alpha atstāja ļoti labi iespaidu. Un es gaidu betu. Un ko var zināt, jā, varbūt par cik gadiem, varbūt par... Jo, Heidi, laikam par ko? 27. Laikam par 14 gadiem es beidzot nopirušu kādu Call of Duty spēli. Jo Vanguard man patika Alpha. Tas arī viss. Paldies, ka klausījies, ka biji kopā un tiekamies nākamreiz. Atā! Only two lives! Steady now! One life left to live, make it count! Team George. At ease. Smoke them if you got them. You just bagged a round. Nice work, soldier. Champion Hill victory is...